Lai arī visas puses piekrīt, ka šobrīd valsts aizsardzības mācības ieviešana skolās ir aktuālāka kā jebkad iepriekš, plānoto 140 stundu vietā norit sarunas par 112 stundu ilgu kursu. Jo bērnus nevar pārslogot un no cita mācību satura arī grūti atteikties. Jaunsardzes centra direktors Aivis Mirbachs deputātiem prezentē, no kāda satura nāksies atteikties, nākamgad ieviešot valsts aizsardzības mācību visās skolās. Tātad rīcību krīzes situācijās neapgūsim vairs, līderību, drošsirdību neapgūsim, aktīvu, mobilu un rīkot spējīgu sabiedrības locekli. Nesasniegsim. Manuprāt, esam godīgi un tad vispār ir jāceļ jautājums, vai vams vispār vairs tad ir nepieciešams. Atsakoties no kursa īstenošanas pilnā apmērā, aizvien ir problemātiski rast vietu un laiku, kur to iekļaut uzskata Izglītības un zinātnes ministrijā. Izskatīti varianti par šī satura integrēšanas sporta stundās, arī mācību gada pagarināšana, bet nevienam no šiem priekšlikumiem nav atbalsta. Neredzot citas iespējas, Izglītības ministrija plāno atbildību un izvēli nodot direktoriem. Nu, tad ir šis te otrais variants, ka tomēr skolu vadībai pašai tiek deleģēta atbildība par to, no kuriem mācību priekšmetiem, tad šīs mācības stundas varētu iegūt. Deputātu domas šajā jautājumā bija dažādas. Kāds teica, ka labāk sākt ar samazinātu satura apjomu un to pakāpeniski kāpināt. Vēl kāds pauda raizes, ka ir bīstami skolām dot pilnīgu izvēles brīvību, atbildību noveļot uz direktoriem. Jaunsardzes centra vadītājs Latvijas televīzijai sacīja, ka zināms par šo mācību ieviešanu bija sen. Mēs zinājām to jau 18. Gadā, kad valsts aizsardzības mācība būs obligāts 24. Un tagad 23. Gadā mēs meklējam, kur tad integrēt pēc tā, ka skola 2030 jau ir izstrādāts pirms 2 gadiem. Ir jāpārstrādā tāda VAM programma, VAM nodarbību plāni, jārēķina, cik tad mums ir vajadzīgs finansējums, instruktori un tā tālāk. Uzklausot abas puses, komisija lēma, ka sarunas turpinās, piedaloties abu ministriju politiskajai vadībai ministriem. Ir skaidrs, ka ir nepieciešams politiskā palīdzība šī jautājuma atrisināšanai. Mēs redzam, ka, kā jau teica Mirbacha kungs, ka to programmu ir vērts īstenot tikai tad, ja mēs sasniedzam kaut kādus mērķus, kuri ir izvirzīti, un mēs pieturamies pie kaut kādiem standartiem. Ja mēs ar to programmu nesasniedzam to mērķi, nav jēgas viņu īstenot. Un ja tai programmai ir vajadzīgs entais stundu skaits, to stundu skaitu arī vajag atrast un ielikt iekšā programmā. Pat labam brīvprātīgi valsts aizsardzības mācību māca 186 skolās un to apgūst aptuveni 16,5 tūkstoši skolēnu. Vita Anstrete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.